Atkal man aiz muguras ir Post Finance arēna. Šoreiz gan daudz tālāk nekā pirmīt. Patiesībā man aiz muguras ir visa Berne. Apkārt pavaroties šeit neredzu augstāku punktu, kur vēl uzlīst. Pēc spēles ar Zviedriju, kurā tika izcīnīta fantastiska uzvara, mūsu fani diezgan ilgārdījās fanu teltī. Bet vakar man izdevās aprunāties ar dažiem fanu grupējumiem. Kaut kā šitā apmēram. Tā ir garaža, te ir alus, te ir viss. Te ir viss. Un tu vēl saki, lai neliek jautupē. Te jau arī redz, ko vakar darījuši. Te jau redz, ko vakar darījuši. Aizvakar. Dar ko var, Latvijai ir jāuzvar. Dar ko var, Latvijai ir jāuzvar. Viņš ielika vakar šitās botas kopā ar šito mēteli mazgāties un sakrāsojās rozā. Viņš bija normāls balss. Un tad kā tad? Un ūdens šodien ārā. Viņš atstāja jāvēt. Kā tad, lai es eju tagad uz spēle tādām? Un zeķis ielika mazgāties un uz tām lācīši virsū palikās. Lācīši. Nē, arī zeķis skaists ir. Kaut ko šitādas. Un kaut kādas tādas. Kaut kur tādas. Kaut kur tādas. Tas nozīmē, ka mēs šodien tā Austriju. Vienkārši tā paņemam. Bet es viņus izliku ārā, vienkārši ne jau žāvēties, bet skaloties. Kaut kā tā. Šitas ritms krīt austriešiem uz nervu un tāpēc mēs viņus citam visu laiku. Nu, kas tev tur bija? Smoki. Aiz apmels varēja izķerties. Tas šitien Šveicē dīvains apmels tādas ir. Pašas lēc kājās. Tādas dīvainas apmels ir. Tīrēls uzspiet uz apmels un 7 šuves. Tad mēs visi uzlādējamies. Nāc, skaties. Nāc uz šo pusi. Austriešiem. Ja? The kid, is it kid? Nicht. Is it good? Kinder machen Mittagsschlaf. Sorry. Jurčik, tad nesi tev. Par ko? Bērns guļ. Mans bērns. Bet to lai neņem bērns un soķi līdzi. Atbraukuši izgulēties. Nu, te jau nav atbraukuši gulēt, te atbraukuši bungot un jūs plīdzi. Tulīt. Jūs stāvat kā mūris, bet cīņā kā zvēris, gan saraut spēcīs kā zvans. Un priekos gan bēdās jūs visi kā viens, jo tāds ir Latvijas hokeja fans. Es hokeja fans, jūsu liktenis ir mans, un nodot jums nav piedodams. Gan priekos, gan bēdās mēs visi kā viens, jo tāds ir Latvijas hokeja fans. Bet tā arī ir. Tikai vienkārši balss nav. Pasaka, ka šitie fani vislabākie Latvijā. Labāki nekā. How it is to be living next to Latvian fans? Loud, but funny. In the night when they play the music, it's not so funny, but they're funny, they have drums, they drink beer and vodka, and they're hockey fans like us. Like we are. You are French or German? German loser fan. You all have just club shirts.
Or No, we have German shirts, but today we go to Cloten and watch some other games, so we don't need German shirts. Don't give our loser shirts. Jerseys. okay. Yeah, but a lot of Germans don't wear their national jerseys during the World Cups. We are different, you know. We like to wear our club shirts all the time. Как это жить рядом латышским фаном? Очень весело. Отлично. Очень даже рады. Очень громко, очень весело, очень долго идут ночи. Да. Все нормально с ними. Вы красиво гуляете. Как далеко пойдет Россия? До финала. Финал. Там мы его выигрываем и едем с улыбкой домой. Как вы думаете, что будет в финале против России? Чехи. Чехи или шведы? Ну, шведы навряд ли, чехи. Может быть, Канада, если им повезет. Шведов уже деморализировали. Они уже не хотят в такие играть. А латыши попадут в четвертьфинал? Как ты думаешь? Как играть будете? Если в как таком против темпе, шведов. если в таком темпе, то попадут.